Latvijas nākotne jāmeklē strauji augošos tehnoloģiju uzņēmumos. Ne tikai pirms vēlēšanām, bet jau vairākus gadus politiķi to skandina un mēģina kaut ko darīt, lai izveidotu vidi, kas palīdzētu rasties tādiem produktiem un uzņēmumiem, kā piemēram Skype Igaunijā. Pirms gandrīz 2 gadiem Saima pieņēma jaunu uzņēmumu darbības atbalsta likumu. Tomēr valsts piedāvāto atbalstu spējas saņemt tikai viens startup uzņēmums. Maza interese bijusi arī par tā dēvētajām startup vīzām. Inga Šņori pētīja, kāpēc tā? Nu, sagadīšanās pēc ir arī tas vienīgais, kas ir dabūjis par startupu likumu atbalstu. Kvartālā, kurā atradās savam laikmetam inovatīvais uzņēmums VEF, šodien notiek startup jeb jaunu uzņēmumu diena. Tā ir joma, kurā politiķiem patīk solīt daudz un saskatīt Latvijas nākotni, taču ar praktisko pusi tik viegli neiet. Pagājušā gada sākumā Latvijā sāka darboties jaunu uzņēmumu darbības atbalsta likums. Tajā ierakstīja, ka startup jeb jaunu uzņēmums, tas ir tas, kas rada unikālu produktu un piedzīvo strauju izaugšanu. Ar šo likumu ievies arī īpašu atbalstu jaunu uzņēmumiem nodokļu atlaižu veidā vai līdz finansējot algu augsti kvalificētiem darbiniekiem. Likumu pieņemot, politiķi gaidīja, ka jau 1. gadā atbalstam pieteiksies vismaz pārdesmit jaunu uzņēmumu. Tomēr realitātē pieņemtā likuma atbalstu spēja izmantot tikai vienu firmu. Pagājušā gada maijā mēs sākām pildīt tur pieteikumus un vasaras vidū mums kļuva skaidrs, ka mēs esam vienīgais, kas ir tā kā procesā. Tas bija tāds interesants mirklis, jo personīgi es biju domājis, ka mēs tur tāds bars droši vien tur pieteiksimies un viss būs forši. Viņa vadītais jaunuzņēmums Dripitio ar 3 darbiniekiem veic tiešsaistes datu analīzi un rada rīku pārdevējiem, kas ļautu palīdzēt pircējiem izdarīt izvēli, taču lieki neuzbāsties. Firmā investēja Somijas riska kapitāla uzņēmums, turklāt līdzekļi ieguldīti pamatkapitālā. Tieši tas bija izšķirošais fakts, lai viņi spētu iegūt jaunuzņēmumu darbības likumā paredzēto atbalstu. Tehniski tas ir tā, ka mēs nomaksājam pilnīgi visus nodokļus un tad caur LIA, atbilstoši to, kā mēs esam pildījuši savus prasības, mēs saņemam atpakaļ atbilstoši procentu. Vai jūs jau esat saņēmuši kaut ko? Mēs esam procesā. Mēs esam iesnieguši visas atskaites, bet mums ir bijis tāds, gada laikā mēs neesam saņēmuši ne cenu. Šajā nozarē pat laban daudz biežāk ieguldījumus veids konvertējamo aizdevumu formā un tikai pēc laika to pārvērš akcijās. Likuma sākotnējā versija šādiem uzņēmumiem neļāva tikt pie atbalsta. Dripitio kvalificējās pērn augustā, bet vairāk nekā 1,5 gada laikā, kopš likums darbojas, viņi tā arī palikuši vienīgie. Jūsu skatījumā tātad tas, ka atbalstīts ir precīzi viens uzņēmums 1,5 gada laikā, tas ir normāls rādītājs. Es nedomāju, ka viņš ir izcils, bet ja mēs skatāmies kopā uz sistēmas attīstību, tad es varu teikt, kas Latvijā ir noticis ļoti labs, tad ļoti īsā laikā ir izveidojusies dinamiski daudzveidīga uzņēmuma sistēma. Latvijā šobrīd ir mazāk jaunu uzņēmumu nekā Lietuvā un Igaunijā, un arī piesaistīto investīciju apjoms pērn bijis mazāk – 62 miljoni, Lietuvā 107 miljoni, Igaunijā 270. Jau pērni politiķi saprata, ka likums steigšus jāmaina. Šogad maijā grozījums pieņēma, tiem sekoja ministru kabineta noteikumi, bet augusta beigās investīcija un attīstības aģentūra rīkoja semināru, lai vēstītu par pārmaiņām. Pirmajam atbalsta saņēmējam tagad iespējams pievienosies arī otrais, kas ir pieteicies nesen. Amatpersonas sola, ka tagad interese būšot. Šobrīd ir grūti man pateikt par to, vai likums ir optimāls vai nav. Praksa rāda tā, ka katrā ziņā pieteicējs skaits jau palielinās, ņemot vērā veiktās izmaiņas. Jau ir viens pieteikums un vēl ir apmēram 20 komersanti, kas gaida rindā. Viņiem ir jāizpildās vēl dažiem citiem nosacījumiem, kuri visticamāk varētu izpildīties, lai viņi varētu iesniegt pieteikumus. Likumā izmainītas vairākas definīcijas un vairs netiek prasīts, lai investori ieguldītu jaunu uzņēmumu pamatkapitālā. Tomēr birokrātijas aizvien ir pārāk daudz, uzskata investors un Latvijas startup uzņēmumu asociācijas pārstāvis. Ja tev ir uzņēmums, kuram ir būtis 3 darbinieki un uzņēmuma vadītājiem arī jākārto visi šie dokumenti,
tas sanāk ļoti liels sloks. Būtiskais, kas vēl būtu jāmaina, kur es sapratu Finanšu ministrijai, bija konkrēti iebildumi. Šī programma neattiecās uz uzņēmumiem, kuriem mātes uzņēmums ir ārpus Latvijas. Un tas īstenībā ir pilnīgi neloģiski, jo šī programma tikai ir liederīga, ja saņēmējiem ir darbinieki, kas fiziski dzīvo Latvijā, ir rezidenti Latvijā un maksā nodokļus Latvijā. Gandrīz vienlaikus ar jaunu uzņēmumu atbalsta likumu Latvija ievies arī tā dēvētā startup vīzas jeb uzturēšanās atļaujas. Taču arī šeit ir prasības pēc investīcijām pamatkapitālā. Šī norma imigrācijas likumā nav mainīta. Un gan šī, gan citu iemeslu dēļ Latvijas startup vīzas to nosacījumu dēļ izskatās nepievilcīgi. Vairāk nekā gada laikā pieprasītas un izsniegtas tikai 6 uzturēšanās atļaujas jaunajiem uzņēmējiem no Krievijas, Baltkrievijas, Ēģiptes un Kazahstānas. Šobrīd tiek kārtota 7. Arī no Kazahstānas. Šobrīd redzam, ka šiem uzņēmumiem neiet tik viegli. Mēs arī, kā es arī teicu, mēs uzreiz neanulējam, mēs vērtējam, mēs ļaujam novērst kļūdas un dodam laiku, lai tas tiktu izdarīts, jo anulēt tas ir visvienkāršākais, bet varbūt tiešām tas būs ļoti kaut kas labs un noderīgs mūsu valstī. Ekonomikas ministrijas pārstāvji atzīst, ka jaunu uzņēmumu likums visticamāk tiks mainīts vēl un vēl, kamēr atradīs īsto formu. Nozares pārstāvji uzskata, birokrātijas aizvien ir pārāk daudz. Es neesmu redzējis, ka valdība ir tā sistemātiski ņēmus un skatījusies, kurus no šiem nosacījumiem, noteikumiem, dokumentiem, papīriem var izņemt ārā no procesa, lai atvieglot uzņēmēju dzīvi. Un šis te būtu ļoti vērtīgi visiem. Jāpiebilst, ka šai laikā, kamēr notiek cīņa ar neveiksmīgo likumu, Latvijas investīciju un attīstības aģentūrai daudz sekmīgāk veicies ar naudas apgūšanu programmā, kuras ietvaros tā mudina uzņēmējus izmantot inovācijas. Semināru, meistarklašu un konkursu, tai skaitā jaunu uzņēmumiem organizēšanā, iztērēts jau miljons. Bet Ašrādene padomniece pērn dāsni prēmēt un apbalvot arī par darbu pie startup ekosistēmas veidošanas.